Jēkabpilī pastaielas galā pie Jēkabpils valsts ģimnāzijas jau ir uzstādīta informatīvā zīme, parādot, kurās ielās ir plānoti remontdarbi. Notiks ne tikai pastaielas rekonstrukcija, bet arī posmā no Brīvības ielas līdz Andreja Pūrmaļa ielai remontēs Zaļo ielu, Jēkaba ielu, Akmeņu ielu, Katoļu ielu un Viestura ielu. Pagaidām pastaielā remontdarbi nav sākti, jo no Finanšu ministrijas nav saņemti projekta dokumentu apstiprinājumi. Kad būs saņemts projekta apstiprinājums, tad būs iespēja iesniegt projektu un varēs slēgt līgumu. Jēkabpils pilsētas pašvaldība cer tuvākajā laikā saņemt izvērtējumu projektam, lai varētu uzsākt darbus. Vai aizkavēšanās valstiskā līmenī, nu kavē arī šī projekta realizācija. Nu, pēc tiem, ja es atceros, kad mēs vispār uzsākām runāt par šo projektu, un divi gadi atpakaļ vai gadu atpakaļ, tad vispozitīvākās prognozes bija, ka nu, mēs jau šī gada pavasarī mēs jau rokam. Un reāli ir pienācis rudens, un mēs vēl nevaram rakt kaut gan, nu, teiksim, iepirkumu mēs esam veikuši, projektējuši mēs esam iepirkumu veikuši, bet līgumu mēs vēl nevaram noslēgt, tāpēc, kad ja mēs noslēgsim līgumu, tad mums šo te finansējumu neattiecinās. Pasta iela ir viena no galvenajām ielām Jēkabpilī. Sākoties jaunajam mācību gadam, pasta ielā palielinās arī skolēnu plūsma, kā arī pa pasta ielu kursē pilsētas sabiedriskais transports. Uzsākot pasta ielas remontu šogad, pastāv risks, ka transporta novirzīšana pa citām pilsētas ielām varētu tām radīt nevajadzīgu noslogojumu. Labākā gadījumā uzsākt mēs varēsim, man pat grūti nosaukt to datumu, jo pamat problēma ir tā, ka ne darbus uzsākt, ne līgumu un slēgt nevar, kamēr vēl mēs neesam saņēmuši šo te uzaicinājumu projekta iesnieguma iesniegšanai. Pasta ielas un šķērsielu rekonstrukcija ir liels projekts, kura izpildē vajadzīgs laiks, bet uzsākot darbus rudenī, tie var netikt pabeigti līdz ziemai. Ja šoruden būs iespēja uzsākt remontdarbus pasta ielā, tad tiks izvērtēts jautājums, vai pasta ielu remontēt tieši šogad, vai atstāt remontdarbus uz nākamo gadu. Šogad varētu uzsākt remontdarbus pasta ielas šķērsielās, lai mazinātu iedzīvotāju neērtības ziemas laikā.